dienas uz dienu. Es esmu papīstam pārsteigts, kā tur jau reizi atkal negaidīts, kā parasti laiks. Ar, es teikšu tā, prāta, roku un krāsu sadarību. Uz audeku vai mums kāds ir materiāls, kur šeit ir pirms. Es tad teiktu iespaidīgās, vērtas, un te jums tā izdodās, un šī, es saprotu, jūs ar godīgiem mēģiem, jūs varētu būt gudriem mēģi arī, jo ļoti gudri un skaisti. Paldies, mākslinieki, paldies, Laila, ka tu to uznošinājies, paldies, Mārtiņ, kas ir es, kad es to teicu jā, un Laila, paldies, tad es esmu. Nu, jāsaka, šodien es kādas apmēram trīs reizes, tad, kad mēs iekārtojām izstādi, kāds trīs reizes teica, ka es esmu lepna par jums, jo mākslas studijas telpās, tad kad dalībnieki to gleznoja, tad man nelikās, ka tas ir tik forši, kā tas izskatās, protams, tagad šajās telpās. Strādāts, man likās, ka ir tā kā drusku mazāk nekā pagājuši gadu, jo tomēr cilvēki ierodās savu iespēju robežās, viens vairāk, viens mazāk. Nu, neteikšu, ka slinki, bet kādā ziņā es vēlreiz teikšu, ka es tiešām esmu lepnu par jums. Un es laikam pagājuši gadu jau atkārtoju, ko nozīmē vārds godīgie mēļi. Kāpēc mēs saucamies godīgie mākslas studiju? Godīgie mēļi. Tātad, nu šeit ir apmēram nu, vislabāk, ko var redzēt, ir tātad, tās baltās klusās dabas, tie ir kādas 5 vai 6. Ja? Visi gleznoja vienu un to pašu, kā jūs variet iedomāties. Katrs no savas skatu punkta. Tad, kad mēs esam daudzi, nu, tad sākās tāda minimāla grūstīšanās, nu labā nozīmē, protams, ja? Bez kautiņiem un sensācijām. Un tad, kad mēs esam maz, tad mēs esam maz, līdz ar to mēs izklausās diezgan augstprātīgi pa telefonu, ka man zvana un ka es saku, ka es nevaru nevienu cilvēku vairāk uzņemt, bet ne par to ir stāsts. Stāsts ir par to, ka tātad cilvēks glezno, un viņam kaut kas tur, teiksim, nu tur nesanāk, jeb tur tā krūzīte, teiksim, tai kreisā pusē īpaši neiederās, viņš grib, teiksim, viņš nezin, ko to darīt, tā kompozīcija it kā tur, tā man, teiksim, tajā pusē viņa tā kā neder, tā kā labā pusē, es saku, mīlīši, es saku, bet neviens jau nezin, kas tur bija. Jūs vienkārši visi jau skatīsies uz jūsu darbu un vērtēs to jūsu darbu. Un ja jums tas tur neder, ja jums tā māja vai tas koks neder tajā vietā, tad jūs taču viņu variet pārbīdīt uz otru pusi. Un līdz ar to, tad, kad mēs gudrojām par mūsu mākslas studijas nosaukumu, tad tā arī mēs esam, tā ir viena no visgodīgākajām melošanas tādām formām, jā. Nu, līdz ar to mūsu nosaukums ir godīgi iemēļīgi.